Es gaidu uz tevi. Mana dvēsele gaida uz tevi vairāk nekā sārgi, kas gaida rītu. Dari man zināmus tavus ceļus un māci man tavas tekas. Vadi mani tavā patiesībā un gaismā. Jēzus saka, es stāvu pie durvīm un klaudzinu. Kas dzird manu balsi un durvis atdara, pie tā es iešu un turēšu mīlestu ar viņu un viņš ar mani. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Saka tas kungs, ne jūs mani, bet es jūs esmu izredzējis, ka jūs ejat un ka jūs augļus nesat. Lai uzklausām Dieva vārdus no Jāņa evaņģēlija pirmās nodaļas, kur rakstīts, otrā dienā Jēzus gribēja doties uz Galileju. Viņš atrod Filipu, viņam saka, seko man. Un Filips atrod Natanēlu, un viņam saka, mēs esam to atraduši, par ko Mozes bauslībā un pravieši rakstījuši, Jēzu no Nācretes Jāzepa dēlu. Natanēls viņam sacīja, vai no Nācretes var nākt kas labs? Un Filips viņam atbild, nāc un redzi. Un Jēzus redzēja Natanēlu nākam un saka viņam, redzi, paties izraelītis, kurā nav viltības. Un Natanēls sacīja Jēzum, kā tu mani pazīsti? Un Jēzus viņam atbildēja, jums Filips tevi sauca, kad tu biji zem vīnes kokā, es tevi redzēju. Un Natanēls atbildēja Jēzum, rabī, tu esi Dieva dēls, tu esi Izraela ķēniņš. Jēzus viņam atbildēja, tu citu tici tāpēc, ka es tev sacīju, ka es redzēju tevi zem vīnes kokā. Tu redzēsi vēl lielākas lietas par šīm. Patiesi es jums saku, jūs redzēsit debesis atvērtas Dieva eņģeļus uzkāpjam un nokāpjam uz cilvēka dēlu. Āmen. Nešaubīgi, ka ļoti nozīmīga vieta Dieva svētos evaņģēļos ir, kur mēs dzirdām, kur Jēzus aicinā savus mācekļus. Un šie mācekļi, uzklausīdami Jēzus aicinājumu, arī tūdaļ gāja viņam līdzi. Viņa vārdi ir svētajā grāmatā ierakstīti. Un aizvien lasot un pieminot šos Jēzus mācekļus, mēs izjūtam, ka tādu klusu vēlēšanos, kaut mēs varētu kaut cik līdzināties šiem Jēzus mācekļiem, kaut mēs varētu tā uzticībā un paļāvībā iet līdzi savam dvēseles kungam un pestītājam Jēzum Kristum. Protams, arī šeit evaņģēlijā mums ir liecināts, ka ne pie visiem apstājās tieši Jēzus aicinājums, jo Jēzus mācekļi arī savā starpā jau viens uzmudināja un tādējādi arī izveidojās šis mācekļu pulks, un kas cauri laiku laikiem ar visu savu sirds paļāvību ticību gāja līdzi savam pestītājam. Arī šodien šeit svētā Jāņa baznīcā
Mēs esam liesmēs dievkalpojumu, ko šeit pie Dieva svētā altara ar jums stāviet tādā patiesa sirds nopietnībā un bijībā. Tas neapšaubāmi ir liels, nozīmīgs un arī svēts brīdis, kad jūs varat šeit stāvētais Dievu nav vissvētākajā vietā, kur jau no vecās derības ir šis aicinājums novēlēt savas kurpes, jo vieta, kur tu stāvi, ir svēta zeme. Un tu uzklausi arī šo Dieva vārdu, lai šis mācai tev ir kā tāds pamatojums visam tālākam ceļam un laikam. Vai ja jūs netiektos lielgotos līdzīgi tam, kā šeit mēs dzirdām evaģēlijā, kur Fēniks sadzirdēdams sava pestītā aicinājumu, bija tālāk liecinājis par lielu dziļu prieku un pārliecību. Mēs esam atraduši Jēzu no Nācirtes. Tu par ko pravieši ir rakstījuši? Lai šī paclājošā prietas vēsts var nebūt ieskrējusies ar jūsu cirdīs, mēs esam atraduši savu kungu, savu pestītāju. Un tā jāpamazām arī veidojās Dieva svētā draudze. Un tā mēs dzirdām arī šodien šo sirds vēlēšanos iet līdzi savam pestītājam visā dzīves tālākajā ceļā. Ar jūs esat nākuši no savām ģimenēm, esiet auguši ar dievīgās ģimenēs, vecāki jums arī daudziem bijuši par priekšzīmi, un tā jau ir pati par sevi viena žēlstība, ka tev ir jau zināms pamats un sagatavotība arī savam iespējas brīdim un dienai. Arī mēs saprotam, ir daudz arī tīri cilvēcīgās šaubas. Tāpat kā Natanēlim, kas bija sazirdējis Nācari aicinājumu, bija sacījis, kas gan labs var no Nācardes nākt. Nedomāsim, kad mēs esam pilni stiprās paļāvības un ticības visos dzīves brīžos. Tī daudzkārt cilvēks parādās arī savā šaubās, savā nosacībā, savā nepaļāvībā. Un tomēr, lai šis brīdis ar jūs sirdīs ir un paliek, kā gaišs brīdis visam tālākam ceļam, lai jūs spētu savā dzīvē attaisnot savu vecāku rūpes, viņu darbu, viņu mīlestību, viņu gādību. Nedomājiet, ka arī jūs tās dienas, kuras bijat kopā nākušies uz mācībā, jau ir ar to viss sasniedz. Ir mums katram jāpieaug ticībā un paļāvībā savam Dievam, savam pestītājam. Ir mums jāpiedomā pie tā, kādi mēs esam šajā saulē? Vai mēs redzam tikai paši sevi? Vai mēs domājam arī par to, kas ir pie mums un kas ir ap mums? Lai Dievs mums katram stāvēt klāt, lai arī šis brīdis jums, mīļie jaunieši, būtu skaists un gaišs brīdis, kas paliktu lielā tālā atmiņā arī visā dzīves tālākā gājumā, ka jūs varētu no sirds arī liecināt, mēs esam atraduši savu kungu, savu pestītāju Jēzu Kristu. Mēs esam
pie viņa un arī tieksmies palikt pie viņa uzticībā un paļāvībā. Bet vienmēr turiet arī prātā pestītāju vārdus, ne jūs mani, bet es jūs esmu izredzējis. Ar pašam Jēzus māsakļiem Simonim Pēterim Jēzus bija uz viņas skaisto apliecinājumu sacījis, ka to tev nav darījušas un atklāžas tavas miesas un tavas asinis, bet gan mans tēvs, kas debesīs. Vai ja jūs šodien esiet šeit pie Dieva altara ar patiesu sirds nopietnību bību, ticiet un ziniet, tavs kungs un tavs pestītājs tevi ir uzlūkojis, tevi ir pieminējis, tevi ir aicinājis. Lai svētīts ir šis brīdis, ka jūs varētu visā savā dzīvē pastāvēt pa visu svētā un labā, būt par svētību mūsu zemē, mūsu tautai, mūsu Latvijai, kā jaunā paudze visām tālākā ceļā nepieaugot, garīgā ziņā, pastāvot bijībā pie Dieva un pie viņa svētā vārda. Āmen. Tā saka tas kungs, kas mani apliecina cilvēku priekšā, to es arī apliecināšu sava tēva priekšā, kas ir debesīs. Un pēc šiem uzkunga Jēzus Kristus vārdiem, ja jūs solties turēties ticībā uz trīsimto Dievu tēvu, dēlu un svēto garu, tad aplieciniet Dieva un draudas priekšā šo savu ticību, kurā esiet kristīti un mācīti. Es ticu uz Dievu tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, uz Jēzu Kristu, Dievu vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas pieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunās Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, apraks, nogāris elē, trešajā dienā augšām ceļies no miršiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesā dzīvus un miršus. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu draudzi, svēto biedrību, grēku piedošanu, miesas augšām cepšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Un tagad es jums jautāšu jautājumus, uz kuriem jums arī būtu jādod pirmitoša atbilde. Lai tad jūs arī tāpatu, kā pilntiesīgi draudzes locekļi Ebensvirtskās mazmīnas draudzē. Un pirmais šis jautājums, vai jūs solties pēc šīs ticības dzīvot, Dievu mīlēt no visas savas sirds un savu tuvāko, kā sevi pašus, apliecniet to sacīdami jā. Jā. Vai jūs gribat palikt pie šīs ticības un līdz ar to pie evaņģeliskās baznīcas mācības, ka vienīgi savu ticību uz mūsu kungu Jēzu Kristu mēs grēcinieki topam izglābti, tad aplieciniet to sacīdami jā. Jā. Vai jūs solties Dieva nūdzotu ciklietāt par kunga vārdus un jūs sētos sakramentus, aplieciniet to sacīdami jā. Jā. Tas kungs to ir dzirdējis, uz tādu jūs apliecinājumu un soļumu pēc savu amatā aicinās liecēts evaņģeliskā baznīcas kalstās vārdā. Es jūs uzņemu par šīs draudzes pilntiesīgiem nozīmiem, tā kā jūs būs pilnīga daļa kā līdz šim pie Dieva vārdiem, kā ar pie šī vakara ēdiena visām citām svētībām un tiesībām,
ko tas kungs savai draudzēji virs zemes ir devis, un viņš pavadīcībā jums arī būs daļa pie nīskās mantas un neizteicamo prieka mūžīgā dzīvē. Āmen. Un tagad ticīgām un pazemīgām sirdīm saņemiet tā kunga svētību, uzklausīdami šos lasītos Dieva vārdus. Ko acis nav redzējusi un auss nav dzirdējusi, un kas neviena cilvēka sirdī nav nācis, to Dievs ir sagatavojis tiem, kas viņu mīl. Citu pamatu neviens nevar likt, kā to, kas jau ir likts, proti Jēzus Kristus. Svētīgi sirds šķīstie, jo tie Dievu redzēs. Svētīgi sirds žēlīgie, jo tie žēlastību dabūs. Mēs zinām, ka tiem, kas Dievu mīl, visas lietas par labu nāk, jo tie pēc viņu mūžīgā nodoma ir aicināti. Dievs ir gars, un kas to pielūdz, tiem to būs pielūgt garā un patiesībā. Kristus saka, to visu uz jums esmu runājis, lai jums būtu miers manī. Mums ticībā taisnotiem ir miers ar Dievu caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Kristus saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens nenāk pie tēva, kā vien caur mani. Dzenaties pēc Dieva valstības un tās taisnības. Tad jums visas lietas taps piemestas. Jaunu bausli es jums dodu, saka Kristus, ka jūs cits citu mīlētu, kā es jūs esmu mīlējis, no tā jūs tapsiet atzīti, kā mani mācekļi, ja jums būs mīlestība savā starpā. Āmen. Tā, saka tas kungs, esi uzticīgs līdz nāvei, tad es tev došu dzīvības laimi. Tad tu esiet pastāvīgi, nešaubīgi un pilnīgi tā kunga darbā vienmēr, jo tas kungs ir uzticīgs, kas jūs ir aicinājis. Dieva miesa ir un paliek ar jums visiem. Āmen. Šodien pirmā adventa svētdiena. Viena svecīte iedzināta advents eglītē Dieva svēta altara. Advents laiks arī ir grēku nožēlas laiks. Lai arī mēs šodien uzklausām šos Dieva vārdus, kas ir rakstīti 2. Pētera vēstulē, kas stipriem jābūt svētā dzīvē un Dieva bībā, gaidot Dieva dienas atnākšanu. Mēs gaidām pēc viņa apsolījuma jaunas debesis un jaunas zemi, kur taisnība mājo. Tādēļ to gaidījumu cenšaties, ka viņš jūs atrod ar mieru sirdī. Lai šie Dieva vārdi arī kā pamudinājums būt mums sagatavotiem grēksūdzes lūkšanai, izlūdamies svētību jaunā baznīcas gadā ieejot, nožēlojot savus grēkus, piesaucot to kungu, visu svēto, mūsu pestītā Jēzu Kristu, lai viņš nepamet mūsu bāriņus, lai viņš nāk pie mums, uzklausai mūsu sirds lūkšanas, un lai mēs zinādami un būtam pārliecināti, ka neesam mēs taisni neviens Dievu priekšā, bet visi mums ir vajadzīgā Dieva žēlstība un viņa apžēlošanās, lai tad arī nožēlot savus grēkus varētu sadzirdēt no savu pestītāju viņa svēto apliecinātāju vārdu, arī tev ir piedoti tavi grēki. Tādā paļāvībā un tādā ticībā, lai zeldamies vispār Dievu priekšā,
Izsūdzēsi bija mūsu sirds, visus savus grēkus tā sacīdami un lūdziesi. Visu spēcīgais Dievs, sirds žēlīgais Tēvs, es nabaga grēcinieks Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Un es Tevi lūdzu, Tavas lielās apžēlošanas un Tava mīrā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūpto ciešanu un nāves dēļ, esi man grēciniekam žēlīgs. Piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara spēku, kā var atgriezties. Sacīdami, jā. Jā. Un kad jūs savus grēkus nožēlodami ticībā iepriecināties, ar mūsu pestītāja Jēzus Kristus nopelnu, no saviem grēkiem gribat atstāties un Dieva svētiem prātam paklausīt, tad stāda jūsu grēku sūdzēšanu un lūkšanu. Es jums pasludinu Dieva žēlstību un apliecību, pēc ar ko Jēzus Kristus pavēles, ka visi jūsu grēki jums piedoti Dieva Tēva dēla un svētā gara vārdā. Kristīgā draudze svēto rakstu lasījumu no Maleakija grāmatas trešās nodaļas. Jo redzi, nāks diena, kas kvēlos kā karsti nokurināta krāsas. Tad visi pārgalvīgie nievātāji un ļaundari būs kā rugāji,
un šī nākamā diena tiem pielaidīs uguni, saka tas kungs Cebaots, un neatstās no viņiem pāri ne saknes, ne stiebrus. Bet jums, kas jūs manu vārdu bīstaties, uzliegs taisnības saule, un jūsos ieplūdīs dziedinājums no šīs saules spārnu gaismas, un jūs iziesit un lēkāsit kā barojami teļi. Jūs samīsit bezdievīgos, jo viņiem būs kļūt par pīšļiem zem jūsu kājām tai dienā, kuru es būšu nolicis, saka tas kungs Cebaots. Atcerieties, Mozus, mana kalpa likumus, ko es viņam kādreiz pavēlēju izveidot visa Izraela labā Horeba kalnā kopā ar visiem likumiem un tiesām. Redz, es sūtīšu pie jums pravieti Ēliju, iekāms nāks tā kunga lielā un šausmu pilnā diena. Viņam būs jāpiegriež tēvu sirdis bērniem un bērnu sirdis saviem tēviem, lai man nebūtu jānāk un nebūtu jāapkrauj visa zeme ar savu lāstu smagumu. Āmen. Dievu vārdu lasījums no Pāvila vēstules romiešiem. Bauši, tev nebūs pārkāpta laulība, tev nebūs nokauta, tev nebūs zakta, tev nebūs iekārota, un ja vilkās cits bauslis, saņemami kopā šinī vārdā, proti, mīli savu tuvāko kā sev pašu. Mīlestība tuvākajam ļauna nedara. Tātad bauslības piepildījums ir mīlestība. To darēt, saprastam šo laiku, ka jums jau pienākusi stunda celties no miera, jo tagad mūsu pestīšana ir tuvāk nekā toreiz, kad kļuvām ticīgi. Naktsdarīs būs pagājusi. Diena ir tu, tāpēc noliksim tumsības darbus un tēpsimies gaismas bruņās. Dzīvosim cienīgi, kā diena to prasa, nevis dzīrēs un skurbumā, izvirtībā un izlaidībā, ķildās un naidā. Bet lai jūsu bruņas ir kungs Jēzus Kristus, un nelutiniet miesu, lai nekristu kārībās. Āmen, alleluja! Tagad apliecināsim visi kopā ar draudzi svēto kristīgo ticību. Mēs ticam uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienviesušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņems no svētā dēla, piedzimis no jaunās Marijas, un cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomirst, ābrauc, nogāras tēlē, trešajā dienā augšām cēlies no miršiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāju tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesā dzīves un miršus. Mēs ticam uz svēto garu, vienu svētu kristīgu draudzu, svēto vienību, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu.
Thank you.
Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Uzklausīsim un pārdomāsim Dieva vārdus no Jāņa evaņģēlija no 12. Nodaļas. Otrā dienā liels ļaužu pulks, kas bija nācis uz svētkiem, dabūjuši zināt, ka Jēzus nāk uz Jeruzalemi, ņēma palmu zarus un izgāja viņam pretī kliekdami. Uz Jāna slavēts, kas nāka Dieva Kunga vārdā, Izraēla ķēniņš. Bet Jēzus atradis jaunu ēzeli, uzsēdās tam virsū, kā rakstīts. Nebīsties, Cijānas meita, redzi tavs ķēniņš nāk sēdēdams uz ēzeļu kumeļu. To visu viņa mācekļi sākumā nesaprata. Bet, kad Jēzus bija ticis apskaidrots, tad viņiem ienāca prātā, ka tas par viņu bija rakstīts, un ka tāpēc tie viņam to bija darījuši. Šādu liecību nodeva ļaudis, kas pie viņa bija bijuši, kad viņš Lācaru bija saucis no kapa un uzmodinājis no miroņiem. Tāpēc arī tauta viņam bija gājusi pretī, ka viņi bija dabūjusi zināt, ka viņš šo zīmi bija darījis. Bet farizēji runāja savā starpā. Jūs redzat, ka jūs nekā nespējat darīt. Redziet, visa pasaule iet viņam pakaļ. Āmen. Lūksim. Mēs Tev lūdzamies, visspēcīgais Dievs un Tēvs, ka Tu mūsu svēto garu apgaismo mūsu sirdis un mūsu domas, ka mēs spējam izprast Tavus vārdus, ka mēs spējam tos satvert un atzīt, jo Tava vārda ir mūžīga patiesība. Āmen. Šodien mēs svinam pirmo adventas svētdienu. Un kad mēs domājam, ko šis vārds nozīmē, tad mēs saprotam, ka tas nāk no latīņu valodas vārda atnākšana. Tātad kādu atnākšanu mēs gaidam? Ko mēs gribam sagaidīt? Kas lai pie mums nāk? Jā, mēs redzam, svētie raksti runā par Jēzus atnākšanu. Un arī kristīgā draudze gaida Jēzus atnākšanu. Arī kādi citi cilvēki gaida glābēja atnākšanu. Tātad īstenībā cilvēki gaida savu glābēju, viņi gaida sev pestītāju. Viņi gaida savu mesiju. Un šo stāvokli labāk palīdz mums izprast arī šie divi vārdi, kas šodien uz mums runā. Jēzus ir augšām piecēlis no mirušajiem. Pēc četrām kapā pavadītām dienām savu draugu Lācaru. Un ļaudis ir dabūjuši zināt, kādu zīmi viņš ir darījis. Tāpēc viņi izgāja viņam pretī, saudam skaļā balsī. Glāb mūs, Izraēla ķēniņš. Slavēts, kas nāk tā Kunga vārdā. Ļoti liels ļaužu pulks viņi sagaidīja. Bet kāpēc viņi tur gāja un ko viņi sagaidīja? Kāpēc mēs jau saprotam, viņi bija dzirdējuši par brīnumu zīmi? Bet ko viņi sagaidīja, tas vēl viņiem bija jāatklāj. Viņi apliecināja, ka Jēzus ir Izraēla ķēniņš. Viņiem gribējās, lai viņš būtu tāds. Jo viņi gaidīja patiešām atbrīvotāju no visiem saviem spaidiem. Arī mums ir mūsu dzīvē kādi spaidītāji, kādi spaidi, kurus mēs negribam īstenībā nemazam saņemt. Arī mēs lūkojam uz atbrīvošanu, tāpat kā viņi. Viņi toreiz zem okupācijas jūga, zem netaisniem nodokļiem, zem Romas valdības un Heroda valdības patvaļas. Mēs savā ziņā arī no kādu cilvēku patvaļas ciešam. Viņu sauc par ķēniņu. Un tad nu viņš ņem un apsēžās uz ēzeļu kumeļa. Un ko tas varētu nozīmēt? Tas varētu vispirms nozīmēt to, ka cilvēki, kas viņu sagaidīja, vienā ziņā vīlās. Kāpēc? Tāpēc, ka Jēzus
lai arī baznīcas valodā šo sauc par Jēzus triumfu gājienu uz Jeruzālemi, tad īstenībā no triumfu gājiena bija maz kas redzams šeit. Triumfu gājiens īstenībā ir tāds, kad valdnieks apsēžās kara rumakā, izvēl kārā zobenu augstu paceldams, aiz viņa nāk visa armija un ved gūstekņus, vai arī saņem gūstekņus ciet un padara tos par vergiem. Bet šeit no Jēzus viņa neko tam līdzīgi nesagaidīja. Vēl vairāk viņi no Jēzus gaidīja, kad Jēzus aiziet uz Jeruzālēmi un nodibinātu tur jaunu kārtību. Nu, kas gan cits vairāk kā tas, kurš augšām uzcēlis no mirušajiem cilvēku, kurš ir nāvi uzveicis, kurš gan vairāk palīdzētu, ja ne viņš. Bet viņš apsēžās uz ēzeļu kumeļa. Kad ķēniņi nāca uz kādu pilsētu, lai viņu apciemot ar miermīlīgiem nolūkiem, tad tā bija arī paraža, ka viņi sēdās virsū uz ēzeļa kumeļa, lai tiem, kas ir pilsētā, nebūtu nekādas šaubas, kādos nolūkos viņš nāk, ka viņš nāk miera nolūkos. Jēzus miera nesēs. Jēzus ir miera ķēniņš. Redzi, pie tevis nāk tavs ķēniņš, tā svētajos rakstos ir teikts, lēnprātīgs. Viņš ir tavs palīgs. Tātad lūkāts ķēniņš nāk pie savas tautas. Ne tas, ko viņi gaidīja, bet tāds, kāds bija vajadzīgs. Cilvēki, kuri nesagaida, savu glābēju ierodamies tādā veidā, kā viņi to ir izdomājuši paši, viņi piedzīvo vilšanos. Bet tie, kas sauc un gaida uz Dievu, un gaida ierodamies Dieva sūtīto glābēju, tie nekad nevilsies. Īstenībā ir tik grūti saprast, kāpēc tieši farizēji, kas savā starpā runāja, redziet, jūs neko nevarat padarīt viņam, noraidīja viņu. Farizēji bija tie cilvēki, kur zināja svētos rakstus, tā vismaz saka un rakstīts dažādos pētījumos, viņi to zināja no galvas. Tāpēc viņi bija tie, ar kuriem Jēzus daudz runāja. Viņi pazina svētos rakstus. Ne tā, kā mēs tos pazīstam, bet daudzreiz labāk. Un tas ir ļoti liels pārsteigums, ka viņi nevarēja atcerēties gan to, ka šim Dieva sūtītājam vajadzēja nākt miermīlīgi uz ēzeļa kumeļa, kā pravieša Cakarijas grāmatā 9. Nodaļā tas ir rakstīts, ka viņam ir vajadzēja būt tam, kurš tiek krustā piesists, tas ir 22. Psalmā ir rakstīts, ir, ka viņam ir jābūt tam, kuri nodod viņa draugs, kā to Dāvids rakstīja 41. Psalmā, ka pravies Sakarija pravietoja par to, ka viņu pārdos par 30 sudraba gabaliem un tā joprojām. Viņiem, kuri pazina rakstus no galvas, vajadzēja taču saprast, ka te tiek piepildīts tas, kas stāv rakstīts. Kas stāv rakstīts ļoti sen, kā apsolījums no Dieva. Un ka šī brīdī šis apsolījums arī sāk piepildīties. Jēzus mācekļi to sākumā nesaprata. Par viņiem tas bija saprotams, viņi bija vienkārši darba cilvēki. Lielākā daļa no viņiem neizglītoti. Viņi nezināja savu Bībeli no galvas, tāpēc viņiem varēja arī misēties. Bet tie, kuri zināja, kā viņiem bija aptumšotas sirds un acis, ka viņi neieraudzīja Dieva sūtīto glābēju.
Arī šeit mums brāļi un māsas, un cienījamie televīzijas skatītāji, ir jāuzdod sev tas pats jautājums. Kā manas acis stāv? Vai viņas ir aptumšotas un skaidras? Tas ir, vai viņas ir aptumšotas un neredzīgas, vai viņas ir skaidras un redzīgas? Vai mēs gaidām kādu glābēju, ierodamies nākotnē, vai mēs spējam pazīt to glābēju, kuru Dievs jau tik daudzus gadus ir atsūtījis jau atpakaļ? Kurš jau tik daudz gadus jau ir nesis miera vēsti un vēl turpina nest? Par kuru vēl joprojām Ziemassvētkos runā kā par miera nesēju, par Ziemassvētkiem, kā par miera svētkiem, kā par dvēseles svētkiem? Bet cik tas ir svarīgi ieraudzīt, ka šis, kas nāk ar mieru, nav vienkārši tikai mazs bērniņš, kurš piedzime, un pēc tam nevar saprast, kas ar viņu notika. Ka šis, kas jāja uz ēzeri, tas nav vienkārši cilvēks, kurš bija labais skolotājs, kā daži to mēdz teikt, bet ka viņš ir ķēniņš, un ka viņš ir vairāk kā Izraēla ķēniņš. Jo kā gan Jēzus varēja pieņemt tikai Izraēla ķēniņa godu, ja jau viņš, Dieva dēls būdams, ir un bija un būs visas pasaules ķēniņš? Mēs esam ienākuši adventa laikā. Un adventa laiks ir tāds īpašs, kā jau tik pieminēts, pārdomāt par saviem grēkiem, par savu dzīvi un par savu nākotni. Par to, kas atnāks. Jēzus, kā mēs redzējām šoreiz, un vēl joprojām mēs to varam dzirdēt, un tas būs, cik ilgi vien Dievs dos, nāk ar miera vēsti. Bet vienu dienu, brāļi un māsas, notiks tā, ka viņš nāks kā tiesnesis, lai tiesātu dzīvos un mirušos. Būs šis laiks beidzies. Un tāpēc, lai adventa laiks mums atgādina, ka laiks pārdomām nav ļoti ilgs, ka katra mūsu dzīve reiz var beigties, un ir ļoti svarīgi, vai šinī dzīvē tev uz Jēzu Kristu ir atdarītas acis, vai tu esi ieraudzījis viņā vairāk kā cilvēku, vairāk kā mazu bērniņu, vairāk kā Izraēla ķēniņu, vai tu esi viņā ieraudzījis Dieva dēlu. Lai arī šīs svētīgās pārdomas tad arī pavada mūsu visus adventa laikā, un lai tiešām mūsu acis, mūsu gara acis ir pārpilnībā apskaidrotas, un mūsu nākotne ir tieši tā redzama kopā ar miera ķēniņu viņa mūžīgajā debesu valstībā. Āmen.
Dieva vārds saka, es paceļu acis uz tiem kalniem, no kurienes man nāk palīdzība. Patiesi, šajā laikā mēs visi gribam sagaidīt ko labu, gribam kādu pavērsienu, izmaiņu, lai būtu vieglāk un gaišāk, lai šajā laikā, kad visi sola un runā par brīnumiem, arī mūsu dzīvē, kas izmainītos. Lielākais notikums mūsu dzīvē var būt Jēzus sastapšana. Savu dzīvi mēs varam izmainīt, lūdzot viņa patiesu ienākšanu katra cilvēka dzīvē. Es aicinu mūs visus piecelties un vienoties kopīgai lūkšanai visā Latvijā. Mūžīgais, visuspēcīgais Dievs, sirdsžēlīgais debesu Tēvs, Tu neesi žēlojis savu vienpiedzimušo dēlu, un esi to uz zemi sūtījis, lai atvērtu acis un sirdis mums grēciniekiem, lai mēs taptu atvērti Tavam svētajam vārdam, lai Tu atgrieztu mūs no grēkiem un glābtu, lai mēs varētu ieiet Tavā debesu valstībā. Mēs pateicamies, Kungs Jēzu Kristu, ka Tu nāc pie mums lēnprātībā un ka Tu aicini mūs sev līdzi ticībā. Mēs pateicamies par dzīvību, veselību un spēku, kas nāk no Tevis, un lūdzamies žēlo mūs arī turpmāk, bagātīgi dodams mums savu svētību. Mēs pateicamies, Kungs, par Tavu vadību mūsu dzīvē, par visu, ko Tu dari mūs iepriecinādams un arī pārbaudīdams un mācīdams. Palīdz mums būt patiesiem un drošiem savās jūtās un visā dzīvē, lai mēs nebaidītos teikt taisnību un aizstāvēt savu tuvāko. Mēs lūdzamies, Kungs un Dievs, par savu zemi un tautu. Sargi mūsu Latviju no ļauna, un dod, Kungs, mūsu valdībai skaidru prātu un jūtīgu sirdi, lai tā neaizmirst nevienu cilvēku mūsu zemē, lai stingri stāv par mūsu brīvību, drošību un labklājību, lai tā vienmēr strādā Tavā prātā, Kungs. Mēs lūdzam Tevi, debesu Tēvs, nāc šajā gaidīšanas laikā mūsu visu sirdīs ar ticību un mieru, un nes mums sapratni un saticību, jo visi mēs esam Tavi bērni, un visi dzīvojam no Tavas laipnības un žēlastības. Lai mūsu sirdis atveras, ziedojot un palīdzot, lai mēs saredzam citu sāpes un citu grūtumu kā savējo. Mēs lūdzam par tiem, kam vajadzīga Tava palīdzība un atbalsts, kas bēdās un sāpēs uz Tevi sauc, kam vajadzīga Tava žēlastība un dziedināšana. Tikai Tu, Kungs, vari palīdzēt cilvēkiem viņu nespēkā. Tiem, kas uz slimības gultas, pieskaries, Kungs, dziedini un dod spēku. Mēs lūdzam par mūsu ģimenēm, lai visi, ko Tu esi savienojis mīlestībā, ir Tavā patvērumā un aizsegā, un lai mēs paši sargājam viens otru. Mēs lūdzam, mīļais Dievs, nāc mūsu bērnu un jauniešu sirdīs ar ticību un mīlestību. Vadi, Kungs, visus mūsu jauniešus cauri grūtībām un pārbaudījumiem, turi viņus un velc ciešāk pie sevis. Mēs pateicamies par visiem mūsu jaunajiem draudzes locekļiem, kurus šodien savā vidū uzņēmām. Vadi, Kungs, tālāk viņus pa ticības ceļu, stiprini un palīdzi katram no viņiem, lai Tavu vārdu sēkla atrod auglīgu zemi. Mēs lūdzam Tevi par mūsu draudzi, par visiem, kas kalpo un kas ziedo, lai Tava svētība ir katram dievlūdzējam un katram darbiniekam. Mēs lūdzam par Latvijas evaņģēlisko luterisko baznīcu Latvijā un ārpus tās, par katru draudzi, kurā Tavu vārdu, Kungs, piesauc,
Mēs lūdzam Tava gara klātbūtni un stiprinājumu mūsu mācītājiem, arhibīskapam, baznīcas vadībai, lai mēs kopā vienā Kristus miesā vienotu, kalpotu Tavas patiesības nākšanai un uzvarai virs zemes. Tavās rokās liekam savas ciešanas, savus sapņus un centienus, visu sevi Jēzus vārdā lūgdami. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi. Āmen. Lai mūs svētī un pasargā Dievs Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Āmen.
kā Tev, Kungs svētais, visu spēcīgais Tēvs, mūžīgais Dievs. Visos laikos un visās vietās pateicamies caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Kādēļ Tu mūs saudzē, mūsu grēkus mums piedod un mūžīgu svētību apsolī. Tāpēc mēs līdz ar visiem eņģeļiem un debesu pulkiem slavējam Tavu godību, dziedādami. Tāpa nodots ņēma maizi, pateicās pārlauza un deva to saviem māskiem sacīdams, ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums to dota, to darājiet mani pieminēdami. Tāpat viņš ņēma biķeri pēc vakarēdiem pateicās un tie to deva sacīdams, ņemiet un dzeriet visi no tā. Šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem to izlietas par grēku piedošanu. To darēt, cikārt jūs to dzeriet mani pieminēdami. Cikārt jūs no šīs maizes ēdat un no šī biķera dzerat, pasludiniet tā kunga nāvi, pie kāms viņš nāk. Tā kunga miers, lai ir ar jums visiem. Thank you.
Nu mums ticībā taisnotiem ir miers ar Dievu, caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Viņš žēlistībā esat attaisnoti, ejiet ar Dievu mieru. Āmen. Sūtīt.
Kristus miesu nodot par tevi. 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 Kristus miesu Kristus Kalni atkāpsies un pakalni sakustēsies, bet mana žēlastība no tevis neatkāpsies un mana miera derība nešķovīsies, saka tas kungs, tavs apžēlotājs. Ejiet ar Dievu mieru. Āmen. Kristus miesu nodot par tevi.